Man doma ir audzināt bārdu pēc gadiem 10. Vai to darīt, kā tev liekas? To darīt? Jā, jo kopšana. Jā, pienāk brīdis, kad tas sāk traucēt, bet man ir situācija, kad es esmu apsolījis, ka es būšu salavēts mazākajiem trim mazbērniem. Un tas ir derības ar mazbērniem, gandrīz vai tā var teikt? Jā, nu, solījums ir, un viņš ir, vārds ir jātur. Pagad, nu, tu kā tu kop to visu? Ai, nu, nav viegli, un es pirmā bija tāda, tas pirmais cikls bija tāds diezgan mežonīgs, ka es izskatījos pēc tās Coca-Cola reklāmas, un tad es aizgāju uz barbershopu pie meistara, un tā viņš man bišķiņ sakopa. Bet šī jau meistara kopta, jā? Jā, viņa, bet tā viegli. Cik bieži tas jādara? Kā tev aug? Ir jāaug jādara biežāk, bet es tā kā gribu līdzināties tādām kā salavecim, kurš vairāk izspūrs, tad es retāk kopju. Bet klausies, tu nebaidies, ka ar mazbērniem tas viss nebeigsies, jo tevi varētu nolgot? Ir jau izteikti tādi Siguldas pusē rinda? Jā, Siguldas pusē, jā. Siguldas pusē rinda. Man ir viena cita problēma, man ir jāatrod ziemeļbriedes vai arī Zirgs ir jāparveido pa ziemeļbriedi. Nu, paņem, kamans ir, ja, tas ir skeletons. Nē, kamans būs nopietnāks, es jau meklēju nopietnāks. Pagad, tu gribi to teatralizēt, līdz tādai pakāpē ne tikai īsta bārda, bet arī brieda atradīs īsto? Nē, briedas nebūs, bet būs, es domāju, zirgs, bet zirgam būs vai no kādām stiepliem jāuzlok ragi, jo es mēģināju stāstīt, ka ziemeļbrieži bez ragiem man nenoticēja, tad man jāuzveido ragi. Bet es nezinu, vai zirgs piekritīs. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.